Ātri tālāk. Laiks dāmām. Uz pannas Ilze Viņķele. Un Ilzi mēs sāksim cepināt tieši Edgara Bāliņa personā. Edgar! Toreiz tev palīdzēšu. Es nezinu, vai man sanāks ar divām. Starp citu, Ilze, jūs nereizi neesat bijusi palīgā mikrofonam šodien. Paldies, Raimonda. Starp citu, es esmu bez čurikiem, ja? Viss kārtībā. Ilze, neuztraucies par tevi, man video nav, un varbūt labi, ka tā. Ilze bieži vien pārstāv vienotību dažādās debatēs un diskusijās, tāpēc puslīdz droši var teikt, ka Ilze dažkārt ir vienotības seja. Tad, nu, tagad arī droši varam teikt, ka Ilze ir ieradusies nedaudz norauties pa vienotības seju. Ilze un pārējais, īstenībā jūs diezgan ļoti apskauža mēs ar Rudolfu, tā ka mēs rakstam savas komēdijas un uzstājamies. Mums mērķis ir, lai cilvēki smējās un nevienmēr tas sanāk. Nu, kad jūs uzstājaties, praktiski gandrīz vienmēr visi smējās. Mēs varbūt varētu kaut kā sadarboties, varbūt jūs varat mūs iesildīt kādreiz. Būs piedāvājumi, sarunāsim visu brīnišķīgi. Video man nav, bet bildi gan es atradu, lūdzu foto. Tātad Ilze tvītoja, ka cilvēks, kurš apvainojas uz visu pasauli, nevar sekmīgi strādāt politikā. Nu, Ilze, kad tu jūs un tās politikas iesiet projām? Sarunāts, labi. Nu, būsim atklāti, Viņķeles kundze dažkārt pavisam nedaudz, bet tomēr atgādina, nu, pēc uzvedības un daudz kā cita, nedaudz atgādina arī vīrieti. Un tāpēc arī politikai viņai veic tā, nu, pavisam nedaudz. Un, bet kā nesen noskaidrojām, viņu izslēgt nevar no partijas. Un, man liekas, tā kā viņas izslēgšana no partijas būtu tā kā Brexit. Pat, ja tas notiktu, nākamajā dienā jau meklētu, a nevar vēl vienreiz nobalsot. Tur. Un tā kā, mums liekas, ka tas balsojums nav leģitīms, jo pusi no balsotājiem ir veci un nesaprot, ko dara vispār. Tas man pagaidām viss, paldies. Edgars Bāliņš, paldies. Ilzei būšot piedāvājumus. Vēlāk es tā sapratu. Es tagad. Turpinam, Aneta Konste. Es domāju, ka meitenēm tādas lietas nav jāprot. Tas tiešām ir interesanti, ka vienotība jau otro reizi mums ir atsūtījusi tādu savu lielāko disidentu, sākumā Lolita, tagad Ilze, liecina par šīs partijas lielo spēku un uzdrīkstēšanos. Paldies. Bet Ilze ir tiešām tās cilvēks, kas ir lielākoties pret visu, un atkal atsaucoties šo izslēgšanas jautājumu, viņa jau patiesībā gribēja aiziet no tās partijas vienotība, bet viņa nevarēja būt arī, viņa nevarēja nebūt pret šo lēmumu. Līdz ar to tā arī sanāca, ka viņa joprojām ir tur. Un baigies kalumbūrs, bet es varbūt kāds saprat. Ilze vienotībā ir līdzīgi, kā Juta Strīķi knabā. Tiešām no viņas vienkārši nevar tikt vaļā. Viņa tur var būt visvairāk strīpotā politiķa, tur Solvit viņu ritīgi ienīst, un ētikas komisija virza viņas izstāšanos, bet tikmēr jau Lielbritānija paspēja izstāties no Eiropas Savienības, bet labākais veselības ministrs valstī Gunts Belevičs paspēja zaudēt amatu, bet Ilze joprojām kā mūris savā vietā. Un taču tas nav vienīgais, kas saista šīs abas sievietes, Ilze Viņķele un Jutu Strīķi. Ja varbūt atcerieties tādu gadījumu, ka tieši no Viņķeļu ģimenes datora tika izzagtas Jutu Strīķes fotogrāfijas. Un es īsti nesapratu to kašķieptām fotogrāfijām, jo tur reāli nekā nebija. To tādas pašas bildes var Google atrast. Un, piemēram, ja no mana... Nu, arī tas ir jūs, jā, bet es, piemēram, ja no mana datora izzagtu tur bildes, kā mēs ar Elīnu atpūšamies pie Ķīšuzara, vai kā mēs pusdienojam garāžā, restorānā. Es nebūtu baigi, bēdīgi, nu stulbi, bet nu, kas tur? Es domāju, ka pietiekam žurnālistiem es ieteiktu silti izzakt no datora to, kas cilvēkus tiešām interesē. Piemēram, tas varētu būt Juta Strīķis īstais vārds. Es domāju, ka tas ir daudz sensitīvāka informācija nekā viņas profila foto. Bet es atskatīsimies tādā Ilzes īsā biogrāfijā. Viņa ir augusi tādā diezgan nacionāli noskaņotā ģimenē. Tēvs ir bijis Helsinki 86, 86, jo
Jā, paldies manai augstskolai. Tātad Helsinki 80, man tie 90 vienkārši joprojām prātā. Tad bija jautri laiki, bet augusta nacionālā ģimenē tad par savu vienu no skolotājiem viņu sauc Robertu Zīli. Un šķiet, ka mēs varējām no viņas sagaidīt, ka viņa 16. martā rausies tajā gājienā un Kāras Eglītē tās ugunskrusta piparkūkas un cenzēs grāmatas skolās. Bet nekā izrādījās, ka patiesībā šie nacionāļi ir izlolojuši tādu čūskulēnu savā azotē. Un Ilze pameta Robertu Zīli. Kultūras akadēmija. Un kļuva par tādu lielāko valsts, principā liberālu lūdzu fotogrāfiju, kas to lelda. Lūk, redzam pēdējā Latviju liberāļu cerība. Bet tad es sapratu, ka viņa ir ne tikai liela liberāla, bet arī, kas vēl trakāk, liela hipstere. Un tad es sāku zakt bildes no, nu, līdzīgi kā pietiekama žurnālista, ne no datoriem, bet no Googles. Un tad es sāku domāt, kas ir tāda raksturojošāka elementa, kas raksturo hipsteri. Un lūk, piemēram, braukt ar riteni. Lūk. Būt aktīvai Twitterī. To jau mēs arī redzējām bāliņu. Lūk. Katra hipstera sapnis nokļūt Agneses Klēnis plānotājā blogā. Ilze to ir izdarījusi. Viņa ir bijusi arī Kaņepes kultūras centrā Rīgā. Par to nav šaubu un to arī apliecina bilde. Un kas visforšākais, ka viņa ir arī, kas patīk arī hipsteriem, sarakstījusi, ja producējusi vienu svarīgu latviešu tautai grāmatu. Fui, pats, sajauc joks, labi. Okay. Šis bija vēl viens viņas talents, ka viņa prot nodarboties ar grafitī mākslu, kas arī ir raksturīgs hipsteriem, un it kā to sauc par biroju nomēlinošanu, bet daži tādi mākslas speciālisti saredzēja tur tāda Ilzes mākslas rokrakstam raksturīgas aprises. Un pēdējais bija tā grāmata. Lūk, Ilzes producētā grāmata. Tas man viss laikam par Ilzi. Paldies, Anetei! Man patīk, ka jūs abas divas sevi arī nu, tajās politiķu bildēs. Tā kā, ieliekat iekšā, ja kāds neredz jūs no rindas šeit, tad tur bildēs arī. Turpinam cepināt Ilzi Viņķeli, Rudolfs Kugrāns. Ilzi Viņķeli, Lolita Čigāna bez lakatiņa skandāla, mēram. Tā kā arī nebūs neviens video, un varbūt arī tāpat kā Edgars teica, labi, ka tā. Man nebūs viskārtībā arī neviena bilde. Viskārtībā, ja? Ilze Viņķels šobrīd nāk no partijas, kurai visvairāk atbilst nosaukums. Vienotība. Unity. Jums viss ir, ja ieraksta vienotība, pirmais, ko mēs redzam, ir partijas šķelās, kuru izmetīs ārā. Tā īsta vienotība. Man patīk, ka jūs esat tur vienot, visas draudzenes esat. Lielā trīsvienības Solvita, Lolita un Ilze, viss ko. Viskārtībā. Jo es uzskatu, ka jums ir bijis gandrīz tik pat veiksmīgs gads kā zaļajiem, jo pagājušajā gadā Lolita no tās pašas partijas bija no viens no ietekmīgākajām Latvijas partijām. Šobrīd jūs esat partija, kas ir zem kaimiņu partijas, kas vēl īsti neeksistē. Jūs esat zem nacionāļiem, jūs esat tur pat blakām reģiona apvienībai, kas ir smieklīga. Bet, Ilze, nu, pēdējā Latviju liberāļa cerība, tu neiederies vienotībā. Ko tu tur dari? Tu iederies vienotībā tik pat ļoti, cik Andris Bērziņš iederējās prezidenta amatā. Tu iederies vienotībā tik pat labi, cik izbijis basketbols iederās saimā, kā mēs varētu. Tā kā, nu, un, bet tev ir ļoti draudzīga balss. Tev ir ļoti draudzīga, tu runā... Jā, nevajag pasakas, mums ir tev pielietojums valstiskā līmenī. Tad, kad mēs nevaram atdot laikā naudu aizdevējiem, sūtam Ilzi runāju. Sūtam, es iedomājos, tas būs tā, nu veči, sorry, nu mēs, mums tā naudiņa tagad, mums nav naudiņa, ja? Nu, mēs to miljārdiņu kaut kad viņu atdosim, bet nu tagad, es sazinu, mēs nākam, mums tagad nav naudiņa, mēs atdosim to miljārdiņu viskārtībā. Tu to mierīgi varētu darīt. Un viss būtu kārtībā, bet jā, cildinošākais viņas iegūmums, ko viņa ir izdarījis politikā, visvairāk svītrotā politiķa 12. Saimes vēlēšanās. Un tāpat aplausi. Viņa uzvarēja Solvitu Āboltiņu, kas likās teju neiespējami. Tas ir tā kā Anglija, Islande. Tu biji Islande, Solvita bija Anglija. Jā, jā.
Bet nekas dzirdēja, ka Solvita nākamgad tev iedos naudu, lai tu atver uzņēmumu Hongkongā, un viņa būs cīdrotākā, viss kārtībā. Ilze, taisnība, ka tu spēlē futbolu? Hokejs? Nē, Imants, jā? Nu, jūs tur kaut kādas svaras cilājāt līdz pleca, tur traumais Sidnejā smuka bildes starp Sidu tur ir. Un basketbols, cik mēs dzirdējām, bija, jā? Nu, bija. Jā. Un par sportu man ir jāparunā arī par vienu, viņa neizbēgs Solvita Ābotiņa, ļoti liela basketbola fani, vai ne? Bet Solvita Ābotiņa kopš šī gada vairs neatbalstīs Kristapa Porziņģi. Jo kāpēc? Mēs, latvieši, nevarējām saņemties un iebalstot Kristapa Porziņģa zvaigžu spēlē. Un Kristaps Porziņģis ņēma un nespēlēja. Solvitai nav saprotams koncepts, ja tev neiebalso un tu to nedari. Solvita to nesaprot! Būtu Solvita, būtu Kristapa tā menedžera, viņa LeBron James būtu aizsūtījis uz Hongkongu ar Ilzi kopā. Uzvilkt viņam viņu krēklu un teiktu uuuu! Jā, bet jau iepriekš pieminētā grāmata diena, kad Kārlis bija Karlīne un Rūta bija Rihards. Kāpēc tā grāmata bija vajadzīga ātri divos vārdos? Nu labi, vienā, kad prezentē šo grāmatu, tur tik teikt, vai tas varētu paplašināt, tagad varētu saprast, kad ir lielāka loma, tā kā vīrietis, var ne tikai vīrietis, viņš var darīt arī nu, tādas lietas. Un viņa teica, ja nebūtu šī grāmata, Ilzes citāts, ja nebūtu šī grāmata, mēs dzīvojam viduslaiku priekšstatu līmeņos, kur vīrieši neraud, uzreiz pakarās un nodzerās. Kas tev pa vīriešiem ir? Labi, ķīlim sanāca pabraukāt dzērumā nedaudz. Bet tā kā, nu nav tā, es nezinu, varbūt, nu labi, laikam es viņus nevainoju, tur futbolisti atnāk mājās. Nav tā, ka mēs nokavējam autobusu, mēs paraudam, nevis nodzeramies un pakaramies. Moška mani piedāvāti aizsardzības veselības ministri iepriekšē, tie moška tā dara. Un jūsu vēlēšanās bija arī ievēlēts jaunais tā kā priekšā, piebalgs, ne, un kandidāts bija Smiltēns. Es nesaprotu, kāpēc neuzvarēja Smiltēns, jo viņš teica, ka viss, kas ir vajadzīgs, lai vienotībai būtu labi, ir jāsaved kopā mājaslapa. Come on! Jo, nu, tā kā partija ir no 18% uz 5,1 mājaslapa savedīsim kārtībā. Viss būs kārtībā, viss, vēl Facebook, neko vairāk nevajag. Ja jau nevarēja izmest Ilzi, un par to es to saukšu tā, ka tu cīnies par to Olšu un brīvību. Vai mēs visi varētu veltīt viņai stāv ovulācijas? Lūdzu, stāv ovulācijas Ilzei Viņķelei! Līdz pirmajai kontracepcijai. Paldies, Rūdaus! Paldies, Rudolfs Kūgrēns! Un turpina Elīna Kolāte. Tu man patīc. Elīna, tev vēl nav 60. Nakts vēl jauna, Mārtiņ, nakts vēl jauna. Kad Ilze pabeidza skolu, viņai bija pilnīgi pofīgi, ko darīt tālāk. Tas ir vienīgais iemesls, ko es spēju iedomāties, kāpēc viņa iestājās tādā slavenā un prestižā augstskolā ar nosaukumu attīstība. Tā, protams, vairs nepastāv. Un to savā laikā likvidējusi izglītības ministra Ina Druvieta, jo tur neviens vairs nestrādāja. Nu, gan jau tas arī varētu būt tas galvenais iemesls šo abu dāmu nesaskaņām, jo, nu, nu, nepatīkami, ka tās atmiņas tā ņem un aizslauka. Un, es saprotu, ka vispār ir grūti šķirties no pagātnes, Ilze. Bet tam ir jātiek pāri. Un, tāpat kā, piemēram, vienotības mājaslapā ir norādīts, ka viņa kopš 2008. Gada līdz šim brīdim ir Pilsoniskās savienības frakcijas vecākā konsultante. Pilsoniskās savienības frakcijas. Ilze, tādas frakcijas vairs nav. Es varbūt arī vēl aizvien gribētu būt 9. A klases vecākā. Bet tas laiks ir pagājis. Ir jātiek, nu vienkārši ir jātiek tam pāri. Un es saprotu, ka laikā, kad mēģina izstumt no partijas, gribas kaut ko atrast, kam piederēt. Bet nu nav tās frakcijas. Nav. Un jocīgi, ka Ilze tieši uz šo lietu skatās tā
kaut kā nereālistiska, jo parasti viņai tas nav raksturīgi. Viņa ir ļoti realistiska un dažkārt pat tādas bezcerības apmāta. Piemēram, tad, kad viņa bija labklājības ministre un viņa runāja par pensionēšanās vecumu paaugstināšanu, nu viņa arī teica, ka baigies ūdi būs, citēju. Es gatavojos, ka sliktākajā gadījumā mani tāpat pakārs doma laukumā. Nu, ko lai dara? Laikam līdz ar to pensionēšanās vecuma izmaiņām tur bija kaut kāds izmaiņas nāves soda likumā, ja tāds ir. Un tāpat Ilze paraģoja, ka arī tad, visticamāk, tad, kad viņa brauks 53. Autobusā, viņa tiks apspļaudīta. Un arī komentārs, nu, mā, ko lai dara? Nu? Un arī tagad, kad viņu neizslēdz no partijas, žurnālisti tur prasīja kādu viņas komentāru. Komentārs bija apmēram šāds. Nu, lēmums ir tāds, kāds ir. Ko tur komentēt? Nu, ko lai dara? Ļoti realistiski pieeja vispār. Bet vienmēr Ilzes dzīve nav bijis tik smaga, kā ir tagad. Ir bijuši arī jautri brīži. Piemēram, tad, kad Valdis Dombrovskis bija premjerministrs, bet nenāca uz darbu, tad Ilze Viņķele viņu aizvietoja. Un viņa to darīja baigi forši, baigi efektīvi. Piemēram, bija viena tāda valdības sēde, kurā bija jāizskata 40 jautājumi, un Ilze to sēdi novadīja 19 minūtēs. Un Ilze zina, tagad Valdis Eiropā tur baigi varenais, ja? Tu varbūt viņam vari piezvanīt un sarunāt, ka tevi izvēla par to cilvēku, kas paziņo Eirovīzijas rezultātus. Viņiem baigi šitais nesanāk. Ar tev 19 minūtēs 40 jautājumu efektīvāk ir rīkojies tikai vienīgi Andris Šēle. Viņam vienreiz bija tāda valdības sēde, kas ilga 7 minūtes, bet tiesa tur tika izskatīts tikai viens jautājums, proti, kurš ir lielākais kretīns. Ilzes viņa valdības vadītāja darbā rosināja arī dažādas rotaļas. Un, piemēram, viņa nevarēja vienreiz visus ministrus tur saganīt, un tad uzsauca, ka nu, tas, kurš atvedīs pārējos ministrus, tam pusdienas. Es domāju, ka šito spēli vajag paplašināt un, piemēram, piesolīt kompleksās pusdienas vai tur Mac Bergman burgeri tam, kurš atradīs cītīgu tikumības aizstāvi ar IQ virš 60, piemēram. Bet tas tā. Tie nieki, un tas nav nekas pārsteidzoši tajā virtu pa kalniem un lejām. Ir viena lieta, kas man tiešām pārsteidza, un reiz kādā izglītības un kultūras un zinātnes komisijas sēdē viņa ir aizvērusi slaveno producentu Juri Milleru. Aizvērt Juri Milleru, man šeit, ka Ilze Viņķele vienkārši ir Saimas Andris Kiviča. Un es, protams, atradu arī dziesmas rindas, ko visticamāk Andris Kiviča ir uzrakstījis par Ilzi Viņķeli un viņas gaitām vienotībā. Sevišķi precīzi šķiet šīs rindiņas. Tu man parādi to, ka nedomājam vienādi. Tas ir no dziesmas, ja tu esi viens. Bet, Ilze, neskumsti. Tu neesi viena. Ir arī Lolita. Elīna Kolāte, paldies! Paldies cepējiem! Ilze, lūdzu, 3 līdz 5 minūtes aizstāvībai. Arī mikrofoni saskan augstumi. Mums saskan augumi. Viņām saskan augumi. Tā, nu, ko svinām? Liberāļu valpurģi, ne? Tā kā... Tā sajūta, ka šis ir lielākais liberāļu sorasītu sarīkojums Latvijā. Jāsaka, legāls pagaidām. Jo, kā jūs ļoti labi zinat, tad demokrātija nav visatļautība. Un vairākumam ir jāpakļaujās mazākumu viedoklim. To mums darbā ar Lolitu katru dienu stāsta. Un es beidzot to esmu sapratusi. Bet, nu, svinam dzīvi un mūsu cienījamie komiķi sēž. Es domāju, arī Kārļa 15. Maija republikā viņi arī būtu sēdējuši. Mm.
Bet gatavojot šo runu, bija divi ļoti nopietni izaicinājumi. Autori pēc scenārija nezin, kādēļ bija norādījuši, ka tai atbildes runai jābūt gudrai, asprātīgai un neaizvainojot personas. Un tad es domāju, ko te politiķis lai saka, ja ir tādi nosacījumi? Un tā otrā grūtība bija, ka man ir jārunā tā, lai ētikas komisija pirmdien neierosina kārtējo lietu. Un tad es apsvēru, nu, ko te darīt, un es līdz šim neesmu tā kā izmantojusi PR pakalpojumus, ko arī no manas darbības acīm redzot var noprast. Un tad es nolēmu, nu, kam te vaicās, tu mums ir tā kā politologi ar nu, tā kā specializāciju PR-ā un PR-isti, kas ir politologi, bet visi aizņemti, Ieps aizņemts, Filips Rajevskis aizņemts, Vīlants arī, nu, Rolšteins vēl jo vairāk, nu, ko darīs, nu, ir tāda grāmata PR for dummies, nu, tad es arī šķīru, nu, tā kā uz, nu, ziniet, kā šķīru, un tad, nu, kur tas pirksts apstājās, un man divās vietās apstājās, jā. Nu, tas ir, ko es sapratu. Un, un tas pirmais padoms bija, ka nekad nevajag runāt rupības un konfliktēt ar žurnālistiem, kas jūs intervē. Es īsti nesaprotu, vai jūs esat žurnālisti, bet nu kaut kas līdzīgs uz to pusi. Un tad ir jāsaka, nu, tikai labas lietas. Un tad es teikšu, ka, nu, visu cieņu. Visu cieņu. Es domāju, ka Džons Olivers vienkārši jums ūdeni var pienest. Pēc tā. Un vēl papildus meitenēm. Man, piemēram, nepatīk, ka man sauc pa meiteni. Jo tad vienmēr nāk ķezas, nu, vismaz valdes sēdēs. Un Lolita arī. Bet meitenēm, es domāju, ka jums arī Džonijs Olivers varētu ūdeni pienest. Jo tas, ko jūs darat savā brīnišķīgajā blogā teksti, tie kulinārie apraksti, tie ceļojumi pa partijas kongresiem, es vienkārši domāju, tā ir neatklāta jūsu talanta puse, un ir Kristai Baumanai brīnišķīgs ēdienu bloks, tā nav reklāma. Es domāju, varbūt jūs varētu vienoties un, minūte. Un iekļaut tur sadaļu pārtijas, piemēram. Ja? Un tas otrs padoms bija, ka ir vienalga, ko jums svaicā, palieciet pie sava sakāmā. Un tad es arī palikušu pie sava sakāmā, un es teikšu, ka politiķim ir jārunā taisnība, lai ko tas viņam maksātu un kāpēc tam viņa apceļ. Jo populisti faktiski ir tādi kolonizatori politikā, kas vēlētājiem par lētām stikla pērlēm atņem dārgāko tā kā balsi un izvēli. Otrs vēstījums ir, ka patīk vai nē, sieviete nav cilvēka labākais draugs. Man jārunā ātri. Un vienmēr sakot, sieviete nav cilvēka labākais draugs, un visiem sieviešu dvēseļu un reproduktīvu orgānu kontrolieriem un pavēlniekiem es gribu teikt, mēs varam pašas izdarīt savas izvēles, informētas izvēles. Pēc tam. Un trešais ir visiem cilvēkiem, kas mīl viens otru, neatkarīgi no viņu dzimuma, ir tiesības tapt atzītiem no valsts un reģistrēt savas attiecības. Un pēdējais tāds novēlējums. Es ceru, ka mēs piedzīvosim to brīdi, kad Latvijai ir zeme nekas vien dzied, bet kas arī domā un pēc tam dara, un tāpēc mēs dzīvojam laimīgi. Paldies! Ilze Vintovai! Paldies, Ilze!